Tiešām, mana dvēsele ir klusu savā svētcerē uz Dievu. No viņa nāk man palīdzība. Tiešām, viņš ir mans akmens kalns un mans palīgs, mans patvērums. Es gan nešaubīšos. Es esmu raudzējies pēc tevis tavā svētnīcā, lai redzētu tavu spēku un tavu godību, jo tava žēlastība ir labāka par dzīvību. Manas lūpas, lai tevi slavē. Tā es tevi teikšu visu mūžu, tavā vārdā pacelšu savas rokas. Kā ar taukumiem un gardumiem ir pamielota mana dvēsele, un mana mute daudzina tevi ar gaviļu pilnām lūpām. Kad es tevi pieminu, apguldamies un par tevi domāju uzmozdamies. Tu esi bijis mans palīgs, un tavu spārnu ēnā es līksmojos. Mana dvēsele tev pieķeras, tava labā roka mani tur. Dieva tā kunga priekšā, lai zemojas visi ķēniņi, visas tautas, lai viņam kalpo, jo viņš glābs nabagu, kas kliedz, cietēju un bēdīgo, kam nav palīga. Viņš apžēlosies par trūcīgo un nabagu un palīdzēs nelaimīgām dvēselēm. No spaidiem un varmācības viņš atpestīs viņu dvēseles, un viņu asinis būs dārgas viņa acīs. Atjauno mūs atkal, tu Dievs, mūsu palīgs, remdē savas dusmas pret mums. Vai tu dusmosies mūžīgi uz mums? Paildzināsi savas dusmas uz bērnu bērniem? Vai tad tu mūs atkal neatspirdzināsi, ka tava tauta var priecāties tevī? Parādi mums, kungs, savu žēlastību un dāvini mums savu pestīšanu. Es klausīšos, ko Dievs tas kungs runā, jo viņš sola mieru un svētību savai tautai un saviem svētajiem, ja vien tie tikai atkal nekrīt neprātībā. Tiešām, tuva ir viņa palīdzība tiem, kas viņu bīstas, lai viņa godība mājotu mūsu zemē, ka žēlastība un uzticība, lai sastopas, taisnība un miers, lai skūpstās. Uzticība dīgs no zemes un taisnība raudzīsies no debesīm. Tad tas kungs mums dos savu svētību un mūsu zeme dos savus augļus. Taisnība staigās viņa priekšā un ņems viņa soļus sev par ceļa radītājiem.